uzņēmuma vadītāja ļoti nopietna dāma. Es pirmoreiz ar viņu iepazinos pirms oktobrī, un es viņu šo ieraudzīju vakardien, un viņa bija pavisam cita sieviete. Es vakardien visiem stāstīju vismaz mīnus 8 gadi, pilnīgi cita seja, un vispār kā mainās tad cilvēks, vienkārši tas ir vāks. Un viņas tēma ir ļoti nopietna. Viņi ir izgājusi cauri, kā jau visi mēs te, nevienu, man liekas, šajā vietā, kas atrodas, dzīve nav lutinājusi, ja? Laikam tā mums arī vajadzēja, jo tikai tā mēs saprotam kaut ko un kaut kur virzamies, ja? Cik gadus piecēlējāties? 15. Kā manas 15 gadu ilgās celiākijas sāpes beidzās 5 dienās? Dace Vidoviņa! Sveiki visiem! Jā, man sauc Dace Vidoviņa. Un... Tas ir ļoti smagi sapārēt. Jā, 15 gadi atpakaļ man tika veikta ķirurģiska operācija. Un šīs... operācijas rezultātā arī sākās visas manas dzīves problēmas. Bija tā, ka nākamajā dienā pēc šīs operācijas man pacēlās ļoti strauja temperatūra. Un ārsti nesaprata, kas ar mani notiek, ka tā nevajadzētu būt. Protams, kad vēlas antibiotika kursus, es atkal ilgi gulēju slimnīcā. Un tad, kad es atnācu mājās, tad nu, vairāk nekas nebija tā, kā bija agrāk. Man šausmīgi sāpēja vēders, man viņš pūtās, man bija liels nogurums, man bija jādas problēmas un, var cakot, pilns komplekss, kas ir celiakijas pazīmes. Īstenībā celiakija atklāt ir ļoti grūti. Nu, tā ir autoimunā saslimšana un daudziem cilvēkiem tā ir iedzimta un to var, manā gadījumā es to iegūt. Šīs te operācijas rezultātā vai arī ar tām stiprajām zālēm. Un tas nozīmē, ka normālajiem cilvēkiem tievajā zarnā ir zarnu bārkstiņas, bet man šo zarnu bārkstiņu nav. Manas zarnas ir pilnīgi plikas. Un tas nozīmē, ka dēdiens arī pavisam savādāk uzsūcās. Būtībā viņš ļoti slikti uzsūcās. Sliktākais moments jau ir tas, kad būtībā 10 gadus man ārsti nevarēja noteikt diagnozi. Tikai tad, kad mana meita aizgāja studēt un viņai grupā bija meitene, kurai bija celiakija, un tā, ka viņa stāstīja, kas ir man, jā. Tad būtībā šis gadījums. Man meita atnāca mājās, un viņa saka, mamma, ir tāda slimība. Un tad es sāku lasīt šo visu. Tad es jau gāju pie ārstiem, un es teicu, lai viņi man nosūta, un kur lai viņi man nosūta. Un tad, kad man veica zarnu biopsiju un veica visas pārbaudes, tad jā, tad atklāt man ir celiakija, un man nav šo zarnu bārkstiņu. Protams, kad es gāju pie ārstiem, un tas bija tāds aportais loks, un mūžīgi zāles un ļoti stipras zāles, un tad man vēl bija kairināto zarnu sindroms, un kā Evita saka, protams, ka viss ir stress. Un es jau reāli biju nobijusies tik ļoti no ēdiena, kad es, un tad, kad es vienmēr iēdu, man bija ļoti slikti, un būtībā es ļoti nokritos svarā, un visi tāds aburtais loks, un tu vienkārši ej, un tev vēders sāp, un tad man bija arī krona slimība, un vispār šausmas. Un tad, kad es gāju pie ārstiem un es teicu, kā lai es to ārstēju, tad viņi man vienkārši atbildēja, jums ar to ir jāsadzīvo. Un tā kā man vecmāmiņa vienmēr ir vākus visādas zālītes un visu, un viņa tā kā īstenībā man arī pateica priekšā, ka noteikti ir kaut kādas dabas vielas. Un tad savukārt viena cita daktere, ļoti laba gastroenteroloģe, kas ir ļoti vecs cilvēks, viņa man pirmo reizi pateica par attīrīšanos. Un protams, ka viņa teica, ka ir jāveic, nu, aptiekās nopērkamās zāles un ir jāattīrās. Un tad, kad es palasīju, kas tur atkal viss var brūt, protams, kad es to nedarīju.
Un tad es meklēju atbildes pati, domāju, kā sev palīdzēt, un tad es pavisam nejauši internetā atradu tādu reklāmiņu un iestājos Krievijā un sāku mācīties saulainā nutricioloģiju. Un tad, kad es mācījos šo nutricioloģiju, man vispār tik daudz atvērās, vispār, un es tik daudz sapratu īstenībā visus tos jautājumus un visus tās atbildes, ko es līdz šim nebiju saņēmusi. Kad es pēc šiem te mācībām es nācu mājās un es saku vīram, bet šis ir jāmāc skolā, tas ir jāmāc skolā, tas ir jāmāc katram bērnam, kad organisms ir, nu, tas ir viens vesels, tas ir, nu, tu nevari kaut ko nogriezt, kaut ko atņemt, kaut ko vai ne, un gribēt, lai tev viss normāli strādā. Un tad es izmācījos par nutriciologu, un tad es ļoti mērtiecīgi atradu Vinetu, un es, jā, un tad bija tāds jauks projekts, kurš arī tagad ir Izmaiņu dzīvi 90 dienās, es šajā projektā arī piedalījos, un es tiešām pēc 5 dienām jau sajūtu rezultāti, es sajūtu, nu, kaut ko tādu, ko es nebiju jutusi visu šos daudzos gadus. Man pirmo reizi bija tāda sajūta, ka es vairs nejūtu vēderi, jo man visu laiku bija vēders uzpūties, man bija tāda bumba un smaguma sajūta, un es vienmēr no visu kaut kā atteicos, un es jau neēdu, un visi jau apkārtnē domāju, ka es kaut kādu čertā vai arī nu, šausmīgas diētas tur ievēroju, jā, jo nu, viņai neko nevar piedāvāt, jo viņa neko neēd, jo īstenībā par šādām lietām jau tu baigi no vienam nestāst un neko nerunā, jo nu, tas nav pirmām kārtām tik vienkārši izskaidrojums, un tas ir grūti, un mēs jau latvieši esam tādi, ka mēs negribam nu, būt kādam par apgrūtinājumu. Un, protams, ka nebija viegli, jo viss bija jāpārkārto, visa ēdienkārta, visa māja, viss, jo es esmu ļoti jūtīga, man pat nevar būt nekāds garšvielas ar miltiem, nu pilnīgi nekas, jo es to uzreiz jūtu. Un tad ļoti priecājos par to, ka mūsdienu sabiedrība ir vien vairāk izglītot, un viņi zina, kas ir glutēns, un kad ir tā glutēna nepanesība. Un tad es vēl gribēju minēt to, ka tiešām organisms atjaunojas, ja? Mēs visi koreļos to ļoti labi zinām, un kuņģis atjaunojās pēc 5 dienām, un tāpēc es arī domāju, ka man arī kļuva uzreiz labāk pēc tām 5 dienām. Kad sāku dzert šos te koreļu produktus. Un tie, kas mums te mūsu vidū ir arī mediķi, un es varu pateikt to, kad man tikai 2016. Gadā ārsts pateica, ka man ir jānodot tāda ļoti specifiska analīze, kas saucās kalprotektīns, kas tiešām pasaka šo te zarnu iekaisumu. Un tajā gadā, nu vispār kalprotektīnam norma ir 50. Un man bija 548, tad varat iedomāties, kas tur darījās manā zarnās. Lietojot antibiotikas 2018. Gadā es nodevu analīzes, un man bija tikai 143,4 pie normas 50. 19. Gadā man bija 78,3, un pēc 19. Gada es jau nelietoju vairs nekādas ķīmiskās zāles, un 2021. Gada 1. aprīlī, tad, kad jau es biju izgājis visu koreļu programmu, visu attīrīšanos, un es teicu, ka norma ir 50, un mans rādītājs ir 10,4. Tāpēc es esmu ļoti priecīga, un es īstenībā tik labi neesmu jutusies jau 15 gadus, kā es tagad jūtos, un kā Vinetiņa saka, tas ir redzams arī sejā, un tiešām es esmu ļoti, ļoti pateicīga koreļu klubam, un tas ir vienkārši burvīgi, un arī nervu sistēma ir sakārtojusies, un man ir tāda laimes sajūta, un es būtībā baudu dzīvi tā kā bērnībā. Tās sajūtas ir tik brīnišķīgas, ka nu, to tiešām nevar aprakstīt. Tieks to nav pārdzīvoši, to nevar aprakstīt. Tā ir pilnīga laime. Un tā kā, jā, nu tāds ir mans stāsts īstamā, un īstībā man ir lapa nutricioloģija ar daci saucās, un tur ir viss, nu, daudz plašāk tā kā izstāstīts, un tiem, kas interesē, var palasīt, tā kā paldies.